Respektīvi mēs skatāmies uz to, kad, kāds ir tas labums šim ārzemniekam iesaistīties fiktīvās laulībās. Tas labums visticamāk tā ir uzturēšanās atļauja Latvijā. Respektīvi tas mērķis, ko viņi vēlētos saņemt caur šīm laulībām, ir uzturēšanās atļauja, kas dod tiesības dzīvot Latvijā un tā skaitā arī ceļot pa Schengen zonu. Respektīvi tā pavēr viņiem durvis uz Schengen zonu. Un sakiet, kā ir iznāk tagad aprecās? Un iznāk otrā dienā jau dabūt pilsonību, kā ar to pilsonību? Nē, pilsonība Latvijā ir nedaudz savādāk, jo pilsonību var iegūt tikai tad, kad ir 5 gadi nodzīvot Latvijā pastāvīgi un legāli. Tātad šim cilvēkam vispirms ir 5 gadi jānodzīvo Latvijā ar uzturēšanās atļauju un tikai tad viņš var pretendēt uz Latvijas pilsonību, iemācoties, protams, valsts valodu, iemācoties vēsturi, apgūstot satversmes pamatus. Un sakiet, uz kā ir spār pēdējo gadu laikā varētu teikt, kad ir palielinājies tas vai samazinājies un varbūt kurā no citām Eiropas valstīm ir ļoti daudz tas tiek darīt? Runāju par fiktīvām laulībām, kas ir ļoti svarīgi nošķirt, ir tas, kas notiek valstī iekšā un kas notiek ar Latvijas pilsoņiem citās valstīs. Jo, skatoties Latvijas iekšienē, mēs šo fiktīvo laulību gadījumu neuzrādās pēc statistikas tik daudz, ka, piemēram, 2009. Gadā tie, kas ir oficiāli fiksētie fiktīvo laulību gadījumu Latvijā, ir 6. Tas ir 6 uzturēšanās atļaujas ir anulētas, pamatojoties uz to, ka ir noslēgta fiktīva laulība. Tas, kas notiek ārvalstīs ar Latvijas pilsoņiem, kur Latvijas pilsoņi tiek iesaistīti dažādās schēmās, lai dabūtu citu valstu uzturēšanās atļaujas, tas jau ir cits stāsts, un, diemžēl, to situāciju mēs vairs tik labi neredzam. Un sakiet, kas vispār būtu jādara, lai vispār mazinātu to visu? Es domāju, ka ļoti daudz kas atkarīgs no pašiem cilvēkiem, jo tie ir mūsu pilsoņi, kas iesaistās šajās schēmās. Un noteikti ir jāapzinās ar tiem riskiem, uz kādiem viņi parakstās iesaistoties fiktīvās laulībās, jo tās ir tomēr, tas nav tikai formāls process, kurā salaulājās un pēc nedēļas var izšķirties. Tas tomēr ir saistības, kas pēc tam var vilties ļoti ilgu laiku un varbūt problēmas arī pašam savā dzīvē. Bet kā ir, pieņemsim, es tad saprotu nepilsonot no ārvalstīm, viņš grib šeit iekļūt tikai tāpēc, lai nabūtu savu kaut kādu labumu. Kāpēc piekrīt mūsu pilsons to darīt? Visbiežāk tas ir ekonomiskā stimulācija kaut kāda notiek. Vai tiek maksāt naudu, vai tiek piesolīts, kad tiks sekt kaut kādu izdevumu. Principā tie gadījumi, kas mūsu redzes lokā ir nonākuši Latvijā, tas visbiežāk ir saistīts ar kaut kādiem ekonomiskiem labumiem. Un kā tiek atklāts vispār, ka tās ir fiktīvas laulības, piemēram, šie 6 gadījumi, ko jūs stāstījāt? Ir dažādi drošības mehānismi, jo arī tajos gadījumos ir atsevišķi gadījumi, kad mēs uzreiz redzam par to, ka ir kaut kādas pazīmes, kas norāda uz to, ka šī laulība varētu būt fiktīva. Un tālāk tas ir vienkārši pievērš pastiprināt uzmanību šai ģimenei, vērtē, vai viņi dzīvo kopā. Tiek veikts arī pārbaudes šajā viņa dzīves vietā un ir cita apstākļa. Drošības asājuma dēļ varbūt nebūtu labi viņas izpaust.